Да, его снова ориентирует. По 4, по 5. Это адекватно, кто по 4. Thank you.
Nu, vadam, plakam,
dzīvē. Iedzīvotāji, būt stipriem garā, veselībā un darbos. Pamīdā, domā, darīt un radīt. Priecīgus svētkus! Sveiciet līdzenes kūtos savu jauniešu šeitkolektīvam Blīde! Viņi dēl daudz saku roku, daudz asu prātu. Priecīgi sirdī un ilgu mūžu. Sveiciet līdzenes pagastu vienējās pārdu šeitkolektīvam Lēti! Drugā nodā augt un zēl, slāpu prestīgi turēt un cēl. Ikdienā tikam darbs un veikt, svētkos sirdienā umrā un sveikt. Sveiciet draugu pagasta pārvaldē! Katram konkuram ir vajadzīgs laiks, gaiss un mikrofons, lai jūs iedētu. Neatlaidība un cīta, apsietība vainago darbu un palīdz arī mazā dārzā izaudzēt rāks un dūzes. Sveiciet gaiķu pagasta bibliotekā! Sotiņu bibliotekā! Gaiķu pagasta skolai! Gaiķu pagasta tautas namala un bērnu teātri! Sieviešu šokolēja un solīna jūrona! Līdzene grupai sāpas! Tad plāks un līdzēt mūsu nolā.
Lai mums vienmēr būtu siltums!